Automašīnas mazgāšana ir diezgan garlaicīgs process. Tu ņem ūdeni vai lej uz mašīnas, mēģini kaut ko tīrīt un bakstīties. Nu, tā sanāk, ka ko citu darīt ir kā. Ansi, ko tur atkal baksties? Un labi, jā, atnāk Petro. Sveiks, Ansi! Kāds nejauši tikšanās. Tev ir kāda ieteikuma, vai ne? Protams, ir kaut kas tev. Nu, ko darīsim? Tev to liek, ka nu, to birsti tur būs baigi ilgi. Nu, pats vai tad nekad neesi čakrējuši? Esmu. Nu, jā. Esmu. Bet, nu, ir laiki tagad savādāk. Mēs izmantosim kaut kādas iekārtas, lai to mašīnu ātrāk un vieglāk nomazgāt. Nu, Pedro, kāds tās tāds tev? Tas mums ir tāds mazgātājs ar paaugstinātu spiedienu. Un es tev izstāstīšu, kā pareizi vispār augstspiedienu sūkni pieslēdz pie ūdens un atslēdz no ūdens pareizi. Pirmais, kas ir jāizritina, augstspiediena šļauka. Bet viss jāizritina, jā? Protams, nedrīkst šļauka būt saritināta. Kāpēc? Tāpēc, ka tā, kad ir taisni izvilkt šļauka, tas spiediens daudz savādāk. Cita lieta esot. Jā. Tad mēs pieslēdzam ūdeni, tālāk mēs saliksim pistoli un pieslēgsim augstspiediena šļūtnie galā. Tagad mums jāpadod ir ūdens sūkni. Ūdens pildās tagad sūkni. Pirms slēdz sūkni iekšā, ir jāizlaiž no sistēmas gaisa ārā. Vienkārši nospiežot pistoli un izlaižam ūdeni. Kāpēc tas ir jādara? Sūknis tajā brīdī, tad jūs ieslēdzat, viņš ir gaisa ar ūdeni kopā. Šitā bieži darot, viņš ātrāk nodilst. Skaidrs. Tāpēc piepilda sistēma pilna ar ūdeni, lai viņi nav sausi. Tālāk mēs taisīsim putu balīti. Šis mums būs putu reduktors. Šis mums ir auto šampūns. Štila ražojums. Tagad mēs liksim pistolei klāt. Tagad slapjot ekraku konkurss. Dāmas uz kapota. Mums izpaliks. Tas mums nebūs šoreiz, jā? Nebūs. Būs jāiztiek ar mani un tevi. Drusiņ pagaidām 2 minūtes un tad mēs viņu skalosim ar ūdeni nost. Tos visus okay. Putus. Un skatīsimies, kāds būs rezultāts. Tiešām jāmazgā nekā savādāk nebūs, vienkārši ņem un... Šoreiz mēs iztiksim tikai ar putiņā. Putiņā. Un ar augstspiedienu. Šis priekšmazgāšanas šķidrums ir paredzēts lielo netīrumu noņemšanai. Kā man patīk darbs. Ir sevišķi, ja to daru Petro ar tik labiem agregātiem. Pirms tam noputojot, sagatavojot visu. Vienkārši fantastiski. Man patīk. Re, Petro, tev nemaz nevar atraut no darba. Jā, Ansi, ko tu gribēji? Klausies, kur cilvēkiem atrast, ja viņi, piemēram, vēlās arī tādus pašus agregātus? Pie štila dīleriem visā Latvijā vai arī pie mums veikalā brīvības gadēja 217 Rīgā. Un arī to šampūnu var nopirkt? Šampūns var nopirkt, sūknim piederumus var nopirkt, kanalizācijas tīrīšanas, šļūtens, brūģa mazgāšanas birstes, tur fasādi var mazgāt to pašu birsti. Vēl daudz un dažādas visādas piederumas, smilšu, trūks un tā tālāk. Nu, mašīna notīrīta. Mašīna notīrīta. Viss izdarīts. Viss ir izdarīts. Tad īsi un ātri parādīšu, kā pareizi atslēdz sūkni no ūdens. Pirmais mēs noslēdzam ūdens padē. Tā. Nākošais atslēdzam elektrību. Aha. Paņemam pistoli un izlaižam spiedienu ārā. Tad mēs atvienojam šļauku. Un šļauku mēs izvalkam. Izjauksim pistoles pusē un izlaidīsim ūdeni ārā. Tas ļoti svarīgi ir ziemā. Nu, un tagad jāsarulē? Nē, nedrīkst vēl rulēt. Mums ir iekšā ir ūdens. Tagad mēs viņu ieslēgsim. Bet mēs viņu ieslēgsim uz plus mīnus 5, 7, 10 sekundēm. Labi. Lai viņš izpumpē ūdeni ārā un tajā galā to var redzēt. Tagad arī šļaukās nav ūdens. Jā, nu. Varam rulēt citu? Varam rulēt citu. Labi. Un tas notiek šādi vienkārši. Tieši tā. Nu ko, mašīna ir nomazgāta? Jā, varam vilkt prom. Nost. Jā. Piemēram, šeit būtu garāža, vai ne? Noliekam. Nu, un viss ir nolikts vietā. Nu, negluži. Ir vēl viena opcija, ko mēs varam samazināt vietu šķūnītī. Kompakta sūkņīca. Kompakta mēs viņu saliekam un gaidām nākošo darbošanās reizi.